Labvakar visā Latvijā. Florbols atgriežas sporta centra CV tiešraidēs no Lielvārdes novada sporta centra, kur šovakar mainieki Lielvārdi uzņēma florbola klubu kurši. Pols nācis ar 15. Numuru laukumā mainiekiem. Kopā ar Mudeli un Akmeņu lauku. Šādu virknējumu piedāvā mainieki. Lūk viņš ar Bumiņu un pirmie vārti. Lūk kāda situācija spēles 4. Minūtē. Labi sāspēle savā zonā un te Blinks nospēlē labi laukumu centrā. Ar atkārto diagonālu metienu plīcijā izvirza mans pieminēto poli. Lūk viņš ar Bumiņu atgūst un piespēles kūkuma aptur tiesneša spēli. Ir bijis sots. Laukuma centrā. Lieliski piespēle vārti! 1-1 pirmās trešdaļas 8. Minūtē viesi izlīdzina rezultātu. Manis pieminētais Kārlis Pupils. Jā, tieši tā. Viņš atlāja rezultātu Liepājas komandas labā šajā spēlē. 1-1 pirmās trešdaļas vidū. Izmanto šo te mainieku nesaprašanos pie soda izspēles. Labi diagonāli piespēle. Labi piespēles klēģer, kurš gan neaizsniedz līdz Bumbiņai. Izmet Pupils Bumbiņu ārpus laukumu. Ļaus turpināt mainiekiem uzbrukumu. Vitkauskis uz mežotni un vārti! Tāls mežotņa raidījums un otrie vārti šovakar Lielvārdei pirmās trešdaļas 12. Minūtē. Lūk atkārtojumā šī epizode. Nekas neliecina par briesmām Liepājas komandas vārtiem un ļoti tāls mežotņa metiens praktiski no laukuma centra. Triec Bumiņu vārtu virzienā mežotnes norāda precīzi izspēles vietu, lai Liepājnieki varētu turpināt šo maču no Lielvārdes novada sporta centra. Blinds bloķēņu metienu Jansons un atkārtotais metienu sasniedz mērķi. Toms Akmeņu lauks gūst trešos vārtus pirmās trešdaļas 17. Minūtē un dubulto mainieku pārsvaru uz rezultātu tablo 3-1. Un skaisti no gaisa trāpa Toms Akmeņu lauks. Atkārtotā piespēle netrāpa Blinds pa Bumbiņu. Skadiņš Blindam. Blinds met virsū krūmam. Jansons neizdodas izmest Bumiņā savu zonu. Akmeņu lauks vārti! 4-1 īsā brīdī mainiekiem divi vārti un abi Toma Akmeņu lauka rēķinā. Skatāmies atkārtojumā. Ieldzis bija šis te uzbrukums. Neizdodas Jansonam izmest Bumiņu. Akmeņu lauks no šādas distances garām mēna. Precīzs metiens tuvajā augšējā vārts stūrī Saulīts pat nereaģē. Mudelim neprecīzs piespēle. Jansons 4-2 var izskriet viesi. Kovaļevskis tiek galā ar Mudelī un otrie vārti viesiem itin kuriozā situācijā. Liepājnieki tomēr gūst otros vārtus. Kļūdas šajā epizodē Salcēvičs. Skatāmies atkārtojumā 4-2 izskrien labu freimaņu piespēlu Kovaļevskim, kurš apved Mudeli un met pa vārtiem Bumbiņa trāpa Salcēvičam pa kāju un neveiksmīgi atlaķusi atrod ceļu mainieku vārtos. Nu, lieliska ofensīva pirmajās divās minūtēs trešajā trešdaļā mainiekiem, tā gan vārtu gūma nav devus, tomēr mainieki diktē noteikumus. Trešās trešdaļas ievadā Blinds atgriezies laukumā divās maiņās iesākuši šo te trešo spēles nogriezni mainieku un beidzot Akmeņu lauks pieliek punktu mainieku centieniem trešdaļas ievadā. Skaisti būti vārti atkal jāsaka tīri uz individuālās meistarības rēķina. Atlec Bumbiņa veiksmīgi pie Akmeņu lauka, kurš kārtējo reizi šovakar spēj to triekt pretinieku vārtos no gaisa. Nebaidās mainieki uzreiz strauji pāriet uzbrukumos.
Arī tagad viņi jau ātri vien nonākuši kurš komandas aizsardzības zonā. Un patāls Torster raidījums sasniedz mērķi. Labi mežotnes ieraudzīt Torstera laukuma centrā, kura tāls, bet gana spēcīgs raidījums cauršauj saulīša mūri. Lūk atkārtojumā skaisti redzam, kā triec bumiņu vārtos Ervīns Torsters. Mihailovskis saspēlējis ar Torsteru. Mihailovskis ļoti tuvu vārtiem un vārtī. Lukā pieslēdzas uzbrukumam Mihailovskis. It kā no laukuma stūra, tomēr ar aktīvu darbību tuvojas vārtiem. Lukā atkārtojumā labu blindu piespēli. Šeit lieliski atrod brīvu līniju uz virsnīti. Spēlē uz Kovaļļevski. Kovaļļevskis uz vārtu priekš un uz šīs anots arī beidzas šī vakara mačs. Pārliecinoša mainieku lielvārdas Fatfight komandas uzvara LV virslīgas čempionāta ietvaros ar 7-2. Mainieki gūst uzvaru šī vakara spēlē.